Mēs tik bieži nezinām, ko darīt rītdien. Pa rutīnas stakām klusi slīdam, vīdām, priekšroku dodam, rodam prieku šeit un tagad pēc stress. Nu tas lai pagaida, sagaidīs risinājumu gan jau vēlāk. Tik cēlām idejām es sevi mierinu un visu uzreiz pierima, lēnām mierā iegrimu. Atjēdzies te patraucu pieri un redz, kur sākās sapurtais loks. Tas ir koks ar diviem galiem, un šī spirāle vijas bez gala. Kamēr galā nav vēl šī diena, jau aiz durvīm klauve rītdiena. Kas tad būs tajā noslēpumā, par ko visi domā un runā? Pasakiet man, kas tad īsti būs rītdienā. Lidinās arī manas domas, kādu rīts dāvinās lomu visu. Tikai nekļūt par klonu. Mēs esam līdzīgi, bet tomēr dažādi, nav pamata bažām. Ja spēj būt brīvs no viedokļu važām, man dažām lietām ir jākļūst skaidrām. Kādēļ mēs tik bieži vaidām par rītdienu, kurai pakaļ skraidām? Šodien baļķis, rīt tikai skaidrs, šodien mierā, bet rīt varbūt naidā. Kā mēs gaidām tieši to brīdi, kad īsti smaidi kļūs modīgi, godīgi. Gribas pašam to saprast, kā dzīvē mitinās sekundē katrā. Tāpēc ātrāk dzīvot nesteidzies, te vietā būs parasts izteiciens, rītdien varbūt viss izbeigsies. Kas tad būs tajā noslēpumā, par ko visi domā un runā? Pasakiet man, kas tad īsti būs rītdienā. Lidinās arī manas domas, kādu rīts dāvinās lomu visu. Tikai